No visām Eiropas Savienības dalību valstīm tieši Latvija pērn bijusi visnāskākā lauksaimniecības un pārtikas produktu importā no Krievijas, ievedot preces kopumā 335 miljonu eiro vērtībā. Lielāko daļu no tā, 196 miljonus, veidoja tieši nu jau aizliegtās preces. No rītdienas gan no Krievijas, gan Baltkrievijas importēt nedrīkstēs sēnes, dārzeņus, piemēram kartupeļus, burkānus, sīpolus, tomātus, gurķus, visdažādākās ogas un augļus, tai skaitā žāvētus, riekstus, visus graudaugus un atsevišķus lopbarības produktus. Tomēr daļu pārtikas produktu joprojām varēs turpināt ievest. Piemēram, šeit nav arī gaļas produkti, nav piena produkti, nav dažādi ārstniecības augi. Un saraksts ir atvērts, un valdība to var papildināt, jebkurā laikā atbilstoši Latvijas nacionālajām interesēm. Tāpat jāpiemin, ka importa ierobežojums attiecas pārsvarā tikai uz neapstrādātiem produktiem. Tas nozīmē, piemēram, svaigus gurķus Latvijā ievest no Baltkrievijas vai Krievijas nedrīkst, bet marinētus gan. Tā kā aizliegums attieksies uz visiem, gan juridiskām, gan fiziskām personām, ierobežojums ietekmēs ne tikai lauksaimniekus, bet arī, piemēram, ceļotājus, kas pat neskatoties uz valsts iestāžu ieteikumiem to nedarīt, joprojām izvēlas doties uz agresoru valstīm. Valsts ieņēmuma dienestā, kas veic muitas uzraudzību, stāsta, ka saistībā ar Silenas robežpunktu slēgšanu šobrīd tādu cilvēku ir mazāk, tomēr joprojām ir vērojams arī situācijas, kur meklējot zemākas cenas iedzīvotāji no Latvijas, dodas iepirkties uz Baltkrieviju. Jā, muitas dienestā konstatē preces arī pie fiziskās personas, kuru ievešana Latvijas Republikā vai Eiropas Savienībā nav atļauta, tad šīs preces tiek lūgtas izmest vai, nu, protams, viņš var braukt atpakaļ uz valsti, no kuras ir nācis kādā savādākā veidā. Atstāt viņus tajā valstī. Līdz ar importu ierobežojumu tiek saglabāta iespēja aizliegtās preces caur Latviju vest tranzītā. Šajā gadījumā muitas pārvalde stingri kontrolēs, vai preces nelegāli gadījumā nenonāk iekšējā tirgu, tādējādi nepārkāpjot likumu. Krišs Kairs, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.